Aizvadītajā nedēļā Madonas novada Bērzaunes pagastā tika atklāta palešu bloku ražotne un koģenerācijas stacija, kas ir lielākā privātā investīcija Madonas novadā Latvijas neatkarības atgūšanas laikā. Ražotnes Baltic bloku izveidē ir ieguldīts 20 miljoni eiro un rūpnīcā ražo unikālus palešu blokus, izmantojot līdz šim nepielietotu tehnoloģiju. Paletē, kad viņu izmanto, viņam ir precīzs izmērs, precīzs svars, precīzi naglas izturības spēks, naglojot viņš atšķirībā no koka lucīša neplaisā, grauzē viņam netiek klāt. Ir visādi tādi mazi bonusi, viņi salīdzinamai vienkārši sazāģētu. Ražotnes process prasa daudz siltuma enerģijas, tāpēc ražošanas kompleksā uzcelta pilnībā automatizēta 10 megavatu katlu māja, kas koģenerācijas režīmā spēj saražot arī līdz 1,9 megavatiem elektroenerģijas. Koģenerācijas stacijas ir, bet es domāju, kad tik labi izmantots siltums lietderīgi, kā viņš ir pie mums, mēs varam sasniegt līdz pat 85-90% lietderīgo siltuma izmantošanu. Tas ir ļoti pozitīvi un es domāju, ka skatoties uz visām ražotnēm, kas uz koģenerācijas stacijām mums ir Latvijā ir viena pati lielākā kļūda, kad ļoti daudzas stacijas vienkārši siltumu met mārā. Kopā uzņēmumā šobrīd strādā 47 darbinieki, un tieši šī projekta ietvaros tika izveidotas 36 jaunas darba vietas. Te jau visi no uzņēmuma pārstāvjiem ir apkārtnes iedzīvotāji, tāpēc par jaunajām darba vietām, kā arī iespēju izmantot koģenerācijas stacijā saražoto siltumu gandarījumu pauž arī novada vadība, cerot uz turpmāku rūpnīcas attīstību. Ir bijusi nepieciešamība pašvaldībai, Sauliskalna ciematam pēc apkures sistēmas nomaiņas, līdz ar to pašvaldībai atkrīt ieguldījums renovēt savu katlu māju, jo no marta mēneša mūsu Sauliskalna iedzīvotāji saņem koģenerācijas siltumu un ir šis te mudinājums un spiediens uzņēmējiem kļūt vēl efektīgākiem, tāpēc vēl tā nelielā daļa, kas ražošanā nav iesaistīta no siltuma apjoma, tiks novirzīta jaunas vai vairāku jaunu ražotņu izveidošanai šeit pat šajā rūpnīcas teritorijā. Nu, konkrēti mēs runājam par pašvaldībai piederošu zemi un ēku, ko mēs varētu atvēlēt šīs jaunās ražošanas idejas īstenošanai. Plānots, ka vairāk nekā 90% no saražotajiem blokiem tiks eksportēti. Jau šobrīd Baltic bloku produkciju sūta uz Vāciju, Poliju, Somiju. Savukārt uz daudzām valstīm nosūtītas paraugpaletes.